Esiet sveicināti jaunajā Eurostep podcastā. Šodien ar jums atkal esmu es, Ričards, jūsu padavīgais kalps. Un pie mums šodien ir tie pašķaļi, kas pagājušais. Kā jūs sauc, veči? Tā man sauc Klaus. Nu, tepat tās arī Tāpat kā pagājušais. Man ar tā kā nekas nav mainījies pagaidām. Tev redzēs, kas būs nākamajās reizēs. Vārds pa nedēļu neesam nomainījuši, bet... Bet noteikti esam nomainījuši tēmas, par ko runāt. Un šajā reizē atkal kaut kas jauns, kaut kas pārnēms. Un es domāju, jūs dzirdat kaut ko vēl jaunu fonā. Tieši tā, tā ir mūzika, hip-hop, tādi lofī. Ja? Tā kā aiziet varbūt kādā brīdī kāds pavilksies un sāks mums te freestylot un repot. Un jā, tieši tā, Kristap, vai ne? bet labi. Nu, tā teikt, ieskrienoties veči, kā vispār, kā pagājusī nedēļa, kā iet? Viss forši? Normāli. Maucam tikai, kā saka. Tikai maucam. Nē, nu, basīts. Laimīgie tie, kur būs tikuši pie frizera, ir iztāds, ka nākošana dēļa frizera jau būs tie. Tieši tā, Marcis sācies. Laimīgie tie, kas nogriez uz liso, ja Marcis tikai atpauk. Bet mums ir vēl viena ļoti būtiska tēma, par ko runāt. Ir marts, un tas nozīmē, ka ir pienācis vidi dāvanu laiks. Tātad, nu, ir kā gāja. Pozitīvi. Pozitīvi? Jā. Nu, tādā, nu, cik tā teikt, cik ciparos pozitīvi? Trīs cipari, un pirmais nebija neviens, ne divi. Es teiktu, nu tā ļoti pieklājīgi. Nu, ok, nu patīkams pārsteigums, tā teikt, Ziemassvētku martā. Jā. Jā. Nu, tad, nu, tas tā, ka tu esi to nopelnījis, bet, nu, ir patīkami. Jā, nē, nu kāpēc es esmu, es neko nebūtu darījis, man tā nepienākās. Tieši tā, tu esi nopelnījis, bet vids tev pēkšņi pārsteidz, ka, šeit tu esi iekrājis krājkontā, šeit tev martā. Nu, tā ir, jā. Nu, patīkami, klāviņ kā tev. Jā, tu esi, protams, vienmēr, kad vēl saņems. Taisnība. Tas tagad pasaka vecāki, ka būs dāvana, bet tu gaidi, ka jūs dāvinās kaut kā. Jā. Tās arī tā. Man vēl nav nejausmas, es neesmu ņemot vērā, kad es jau studēju, tad man ir jāapkopo visi studiju maksājumi, un tad es iesniegšu, un tad jau redzēs. Mēs skatāmies potenciālo miljonāciju, es domāju. Vai ne? Jā. Nu, tāpēc tā teikt, mēs taisam šo podcastu, draudzējamies ar klābu, un tagad viss ir apreķināts. Nu, nē. Bet jā, nu, tad ir patīkami. Nu, kā tev, Ričard? Es varu padalīties, ka man viss ir par pilnīgām nulēm, jo es esmu pašnodarbināts cilvēks, pats par sevi maksāju nodokļus, un šis ir arī patīkami, kad es saprotu, ka pēdējā gada laikā esmu diezgan iedzīgi par sevi maksājis nodokļus, un ka es saprotu valsts schēmu, tā teikt, iepratnību pašnodarbinātā statusa. Tā kā par to es priecājos, ka es neesmu pieļaus kādu kļūdu, ka pēkšņi martā man nav kaut kādu 1000 mīnusā un liels pārsteigums. Tā kā... Man bija pirms gada vai diviem, nemaz šeit pirms diviem vai trim, man bija reāli. Es par sevi nemaksāju nodokļus, pa mani maksā mans darba devējs, bet man bija mīnusā. Es reāli nesprotu, kādā veidā, un man tagad tas parasti tur stāvēja, jo man bija tāds, bāc, es nezinu, kā viņi atmaksāt, jo tā EDS sistēma ir tik sarežģīta, tā kā man šķiet reāli raķiešu zināt. Bet nu, reizēm... samaksāju viskārtībā. Bet, nu, reizēm es zinu, ka tā ir vienkārši kļūda, ko var pieļaut arī grāmatu. Nē, nepareizi slimības lapa aizvārt visādi. Tur var vienkārši painteresēties citreiz. Nu, tie, kas arī mums klausās, skatās, nu, tie tā jums ir mīnusā, un jūs esat izbrīnīti painteresēties par saviem grāmatvežiem. Var ietaupīt kādus pārdesmit vai pārsimt eiro, iespējams. Nu, tā. Labi, čaļ. Nu, es domāju, ka runājot par mīnusiem, nu, par ko runājam? Nu, par basītu runājam. Nu, par mīnusēm arī turpinās runāt. Pagājušajā nedēļā izvirzījām lielo spēli. Fenera Barša pret Anadolu Efes lielais turku derbis noslēdzās ar 106-74. Tas bija negaidīts. Protams, liels mīnus. Liels mīnus. Varbūt kāda grāmatvežu kļūda. Bet, kā jau Kristaps prognozēja iepriekšējā reizē, ka, nu, Fenera Baršai neizdosies noturēt 10 uzvaru sēriju, tā pārtrūkst, tā arī ir.
pārtrūka. Un diezgan smagi pārtrūka. Tas nozīmē, ka es zaudēju? Jā. Tas nozīmē, ka tu zaudēji. Vai man ir kaut kāds sociņi? Jā. Mēs par to varētu vienoties. Raidījumu beigās varbūt. Jā, es atceries ar šo tas toču. Un tur tā kā Fenerbahče vispār nespēlē savu basketbolu. Viņi nevarēja iemest brīvos metienus. Pirmās 5 minūtes rezultāts 0-8. Mīciči, nu tā kā... Nu, nu, nereāls trīnišs samet, un tādā veidā arī viss izdevās. Tālāk, nu tad... Katrs dar pēc iespējām. Katrs dar pēc iespējām, un Olympiakos pa vienu punktu zaudē CSKA. Arī skatījos vīns un spēle. Bija ļoti interesanti, tas arī skatījos. Es tā mazliet highlights apkopoju. Principā, man šķiet, jebkura spēle, kura... ir viena vai divi punkti starpība ir interesanti, ne, jūs man piektīsiet. Es teiktu, ka galotni vienmēr ir interesanti. Varbūt pats spēl, kā nav interesanti. Karas tā, ka tur viena mistiski izraujas, tad otra pēršņi pieroja, un tad beigas tāds, oh, davai jāpastāvās. Jā. O, oh, kas tas bija fonā? Tas bija kāds četrikājens, četrikājens sporta eksperts. Četrikājens sporta eksperts. Kaut kur no Klāva Liepkalva rezidents. Es tad gaidu, ka viņš apilsīs. Kā Zin, sauc četkā, ja nav draugi, tiem es nezinu. Daudz draugi sauc Coopers, bet jā. A mini Coopers, vai kam par godu? Jā, jā, mini Coopers. Nē, viņš tā no, nu, viņš no patversmes, un tad arī no patversmes tāds, kā saka, tāds bija vārds, un tad bija tāds, o, derēs, nice. A kā viņš runās līdz bomšu statusam? Ko? Līdz bombu statusam. Ai, tā kā patversmes. Vai. Viņa pameta, cik es saprotu. Nē, godīgi es nezinu. Man tā arī vīriešiem gadās un dzirdēts, ka tā kā pamat sieviete dzīvi iet uz leju, un tad viņa nonāk patversmē. Mēs jau par dzīvi ar to mār runājām. Mēs runājam par strēlnieks. Dzīvi, bet turpinām var basketbolu. Tātad strēlnieks, 7 minūtes, 2 punkti, 4 reboundi, nē, 2 reboundi. Nu, viņa spēle bija tādā Jāņa līmenī. Šobrīd, es nezinu, man kaut kā tas vārds Jānis strēlnieks asociēs ar kaut ko tādu lielāku, un tad man jums tāds jautājums. Nu, ka, nu, piemēram, tas pats Jānis Strēlnieks. Viņš nospēlē 7 minūtes. Ok, viņš spēlēja top komandā Eiropā, bet viņš nospēlēja tikai 7 minūtes. Es domāju, nākams sezonā tur būs tas variants kā, teiksim, Lomažam līdzīgs. Ok, tas tā kā, nu, Eurolīga un tā kā viss kārtībā, bet, nu, gribas arī to spēles laiku, jo uz priekšu skatoties, labi, tur uz priekšu. Jau tā kā viņam karjera vairāk tuvāk beigām nekā sākumam, bet tāpatās viņam gribas vēl po spēles laiku normāli savus, tas, nu, 15 minūtes dabūt katru spēli, ja vairāk. Nu, tāds 15 minūtes ir, lai var kaut kā tomēr statistiku iekrāt un kaut ko vienkārši piedalīties vairāk. Nu, es domāju, tas gan jau tās minūtes viņam, viņš pats nav baigi laimīgs viņam. Tā kā es pieļauju, ka nākamu sezonu, vēlākais aiznākums sezonu, viņam tur būs kāda kluba maiņa. Bet es tagad mans jaunākais atklājums ir Clubhouse. Jūs zināt, kas ir Clubhouse? Jā. O jā, Android lietotājiem ļoti aktuāli ir. O jā. Tātad beidzot iPhones es vēl priekš Androidam. Nu tādā, nu tā kā tiešām, tā kā, tur bez šaubā. Nu, es klausījos vienu, kā saka, istabu, un par basketbolu tieši, tur bija tāds, nu, žitīgs basketbola personības žurnālists arī. Un tā, un tur izskanīja tāds viedoklis, ka, piemēram, Itālijas otrajā līgā, kāpēc viņi ir simpātiskāk, piemēram, par to pašu Itālijas pirmo līgu? Jo otrajā līgā, pirmkārt, tev ir lielāka alga, tu vairāk spēlē, un... Tur ir tāds pats fanu atbalsts. Restīvi, teica tas Jāņš Strēlnieka stāsts, nu, tā ir gluži, ka viņam jāiet spēlēt Itālijas otro līgu, bet tu spēlē varbūt zemākā līmenī, tur tev pretī nenāk tādi baigie čaļi, baigie varoņi, bet normāli spēlē, tu izbaudi basketbolu un dzīvi. Un... Jā. Nu jā, bet es domāju, tomēr jau basketbols ir arī tāda nezinu, goda lieta kaut kādā ziņā un to, ka tev tomēr gribas visu laiku attīstīties un būt maksimāli augstākajā līmenī, kāds ir iespējams.
kā es domāju, arī, arī tas noteikti ir ņemams vērā. Bet kā tu var attīstīties, ja tu spēlēs, nu, restīvi, ja tu visu laiku lido no vietas uz vietu, nu, reiķini viņi spēlē VTB un Eirolīgā, Krievijā vispār tie attālumi ir astronomiski, no viens Sibīrijas galu uz otru, pēc tam no Sibīrijas tev jālido, es nezinu, uz Turciju, no Turcijas jālido tālāk uz kaut kādu Barcelonu, nu, vienkārši kreizi, tu tur vairāk brauc, nu, lido nekā trenējies. Kā, par kādu attīstību runā? Nu, lidmašīnā jātrenējies. Protams. Mazo dribuļa, mazo bumiņu, trešā izmēra bumiņu, tad gribu esam kājām, zin. Tad, kad ir, ir turbulents, tad vēl tieši, zin kā, vēl vairāk dribu varētu iemācīties kontrolēt. Klaužīgi mazliet tad... pakritās. jā, jā. Tad sprinti jāveic. Jā, jā. Sprinti viņa. Tātad Eirolīgā vēl viena spēle, kur Dairis Bertāns spēlē pret Armani Milānas ar saviem Himkiem. Nospēlē labu spēli, principā 23 minūtes. Sanāk trīs reizes vairāk nekā Strelnieks. Sametā 11 punktus. Sanāk 5 reizes vairāk nekā Strelnieks. Ja es pareizi matematika ir labā. Matematika ir labā. un labs īstenībā arī procents. 2 punktnieki, 2 no 4, 3 punktnieki, 2 no 5. Laba efektivitātes koeficients varbūt nav tas labākais. Tur viņš ir nesekmīgs, tur viņam trīnieks. Bet pilnīgi sakarīga spēle var šeit viņam bija. Jā. Kā... Tad, no, tad reāli ļoti labi biedrās vārds normāli. Jā. Tā kā ļoti normāli tuvāk labi. Bet, nu, ļoti teiksim, tā komandā nespēlē, nu, diezgan daudz spēlētāju, varētu tā pateikt. Jā. Bet savas iespējas jāizmanto. Jā, Tīma nespēlē, Tīma bija Rīgā, papīrus kārtoja, bet runājot par Dairi, šodien kļuva zināms, kā Dairis pamet. Himkus. Dairis is out. He don't wanna play for Himki. Bet vai jūs zināt, kāpēc viņš negrib spēlēt? Naudiņu jau gribas visiem saņemt. Tieši jūs mēnešus nav maksājuši. No ko mēs darīt? Galvenais incident, kā Himki bija, ja es pareizi atceros un saprotu. Viena no bagātākajām, nu tā kā lielāku budžetu. Otrie VTB. Otrie VTB, pirmiem ar šeit bija CSKA, otrie bija Himki. Nu laikam pārāk liels budžets izreitināja, pārāk maz sponsoru beigās iedeva. Tagad sezonas beidzās. Nekā. Ok. Kur Bairs? Fu, Bairs. Kur Dairis spēlēs? Bairs. Nu, Dairis bezdarbinieks tagad, jā. Viņam tagad, nu viņš var būt kas labi, viņš ka nav bezpajumtnieks. Līdz tam vēl tur tālu gan jau. Viņš var būt viss, kas viņš vēlas. Viņš var iet strādāt cehā. Varbūt kādu sociālo darbu. Varbūt. Suņas varbūt. Mēs pasteigāties veciem cilvēkiem, piemēram. Tu mums atlētisks cilvēks. Varbūt Latvijas basketbola savienībā kaut ko. Ak, šausmas. Ko tu mums vēl tur vējuši iepūtīs? Ko tu mums vējuši vēl tur iepūtīs? Varbūt viņš būs jaunais treneris. Čīsti. Nē, viņam vēl tālu uz treneri. Spēlējušas treneri. Tā kā Bagātskis barona reizes senos laikos. Tā kā Jevgaņis, kas sušīs Liepā, jā. Nevis Liepā, tad Jurmā. Labi, pilietis. Atgriežamies pie Dairi. Kur Dairis spēlēs Eirolīgā, viņš noteikti nespēlēs Eirolīgā. Pagājušajā nedēļā deadlines bija spēlētājiem maiņam, pirkumiem. Nu, Pelikānos varbūt. Jūs ir tāda āksts. Nu, labi, tas ir tikai tāpēc, ka man šeit mums nav normāls atbildes uz to, kur Dairis tagad varētu nonākt. Īpaši tādās, nu jā, kā mēs runājam, kad daudz kur notiek jau kaut kāds sezonas izskaņas vai kaut kas tāds. Bet, nu, NBA vēl nav sezonas izskaņas. Just say. Kāpēc, lai sezonas... Es kaut ko dzirdēju no Spānijas puses, mazliet no Spānijas vējiem, teiksim. Jā. Kaut kas no Spānijas atpūta kaut ko, nezinu, ko vēl īsti un ko, cik daudz un ko, kāpēc. Bet, teiksim tā, kaut kāds Spānijas tāds čarterīts ir lidojis garām, teiksim tā. Aiziet. Bet, tā. Rumors. Ja no tā, ja tā nenotiek, ja tā nenotiek, es to neteicu, ja tā notiek, jūs šeit to dzirdiet pirmie. Respekt. Aiziet.
Ok, tad gaidam, tā ir Spānijas kādas komandas kreklā. Tad, kas vēl mums bija? Tas jau bija skaļi teikts. Spānijas izlasē gaidam? Nu, jo Latvijas izlasē viņš neko nevar izdarīt. Jā. Labi. Pagā, kā jums šķiet, tīma arī pievienosies? Ir tāds... pievienosies Krievijas šobiznesa industrijā, gan jau. Viņš jau ir pievienojis, viņš filmējās jau savas sievas videoklipā. Viņš bija redzējā to videoklipu, nu, tas bija pirms laika, bet viņš bija tas šerifs, tāds ar moci, tur tāds baigās. Diemžēl es redzēju, jā. Es neredzēju, bet es varu ļoti spilgt to iztēloties. Nevajag. Ne. Tā kā, visu nedēļu vēl priekšā, tā kā nevajag tā iesākt redēju. Tik es saprotu, bija tāds klīdi tāds runas, ka Himki atbrīvosies no Timmas un Bertāna. Ir vēl kāds spēlētāji, kur ir rindā, bet reko, no Bertāns pats izdomāja, viss, sorry, ka es būšu pirmais. Un es domāju, ka Timma nespēlēja. Un es domāju, ka tas par kaut ko liecina, kaut kādi papīri jānokārto Rīgā. Tā kā arī jautājums zīm. Jo viņš man tāds jānoliek. Man tāds Timma, jānoliek. Es gribētu teikt, ka Timma bija dārgs. Tim bija dārgs. Vai viņš bija pārāk dārgs? Uz to brīdi? Es teiktu, ka baigi nē. Bet, zin kā, līgums jau nav uz daudziem gadiem. Līgums ir uz daudziem gadiem, bet bieži vien tas, teiksim, sniegums uz beigām neatbilst tam, ko tu saņem. Mm. Tas tā kā darbāja tev. Pateikt, ka tev 3 gadus maksās 4, teiksim, vienu algu. Pirmo gadu riktī kapā. Zin, tuvojās 3. gadus, 2. tu jau sāc tur laist luni, bet līgumā ķip tāda nauda rakstīt, no? Nebūtu beigu priecīgās bet, tādēļ. Bet zini, ko tu pieskāries jautājumam, tā kā, kā no Eirolīgā, tā teikt, darījumi ir beigušies, jā? Mm. Nu tad šeit pirms ieraksta mēs nedaudz pārnājām, jā? Kurš tad, mūsuprāt, ir nu, šis te, nu varētu teikt, labākais treits vai labākā maiņa darījums, ko kāda Eirolīgas komanda ir saņēmusi pirms šī vēl deadline, nu, kādi jums ir dokt? Nu, manuprāt, nu, tam jābūt Paugazola. Nu, kā to var neteikt? Čals vienkārši tāda pieredze atgriežas dzimtajā vietā, nu, tā teikt, basketbola ziņā dzimtajā vietā, Barcelona. Un es domāju, Barcelona pieliek tādu kārtīgu. Viņi jau tā ir pirmajā vietā Eirolīgā šobrīd, bet es domāju, nu, viņi tagad vēl vairāk nostiprina sevi kā konkrētus līderus šai te sezonai un ka konkrēti ir gatavi paņemt šo te Eirolīgas titulu. Tā kā man šeit Gazols un es ceru, ka viņš būs Rolandam Šmitam labs mentors. Bet kā viņi var paņemt, ja viņš nespēlē? Nu, vēl spēlēs nav, bet nu jācer. Bet es domāju, viņš ļoti daudz, kā mēs pagājušajā epizodē runājam, ka ja vien Jāni Blumu būtu paņēmuši kaut vai kā morālu atbalstu Latvijas izlases, varbūt daudz, kas būtu mainījies. Līdz ar to es domāju, Pau Gazols aiziet kaut vai tikai ģērbē, bet varbūt spēlējušais vai arī nespēlējušais trenera asistents. Nē, es pieņemu, ka tas bija viens no iemesliem bija tas, ka Jāni Blum, kāpēc nepaņēma, tāpēc, ka viņam nebija spēļu pieredze, tāpēc, ka viņš nebija trenējies ar komandu. Es domāju, ka Pau Gazolam gatavojoties pasaules kausa, nē, bet kas tas skaitās? Kausa vai čempionāts? Jā. Tā ir. Ko, jā? Tā ir jautāju. Tā ir sauc, tā ir. Kausa vai čempionāts? Abi. Abi? Futbolā ir kaus. Basketbolā nav čempionāts? Tieši tā. Labi, čempionāts. Es teicu, čempionāts, es teicu tajā brīdī. Tā ir, bet to zinu, ka saka par čempionātu. Labi, pieejams. Nu, vat, un es domāju, ka varbūt vienkārši, lai tā kā būtu vismaz kaut kāda treniņu praksa ar citiem augstu līmeņu basketbolistiem. Varbūt, nu. Un es domāju, viņš nespēlēs lielas minūtes, jo tomēr vecums nenāk viens. Ir vēl tomēr tas teiciens, tā kā tāds labi pazīstams tas ir, nu, to attiecināt uz sportu kaut kādā ziņā, vispārīgi, tā kā, nu, skill nenodzers. Es esmu tas gadījums, bet es tā, teiksim,
plašāk iedzienā, tā kā ņemot plašāk. Nē, nu, šeit vīrs, runā, šeit vīrs runā no pieredzes, tas ir jūtams. Tā es neteicu. Tā, nu vienā. Bet, bet tu ar tādu pārliecību to pateici. Tā, Richards teica. Jā, jā, jā. Labi. Veči, arī jums šis jautājums, ja? Nu, nu, par, par šo te labāko, tā teikt, treidu. Es teiktu, ka labākais treiks, treids ir Ife Lundbergs, jeb šo Gabriels, Gabis. Tātad iesāka VTB, nu, nebija sūdīgi, nebija slikti. 7,3 punkti. Nē, jā, nē. 7, tur burto punkti. Kaut ko? Es pētu, nē, es atvainos. Es domāju, no pagājušās epizodes vēl 20, lietuviski mācās. Tieši tā. 20 punkti VTB. 18 spēlēs. Pirmo spēli arī aizvadīja CSKA kreklā. Tā jau uzreiz samet 13 punktus. 50% precizitāte no trīnīšiem divpunktniekiem. Man šeit, nu, tas ir kaut kas no kodas polīzes. Labi, nevis no kaut kādas, bet nu. No polīzes čempioniem. Oh, šautot polī, šautot polī. Jānim un Rolandam. Aiziet. Es teikšu Ife Lundbergs. Es domāju, viņš ir kā... Nu, reāli, ja Čals pirmajā jau spēlē samā 13 punktus CSKA, tas ir kaut kas. Tas ir diezgan labi. Viņš nospēlē 26 minūtes. Strēlnieks spēlē visu sezonu, nospēlē 7. Labi, labi. Nu, labi. Kristup, tev var kaut kas? Tev, man liekas, tāds sāpināts esmu. Mēs jau kāpēc nemanājam, es tā kā kvamta piekritīšu. Nu, arī nepiekritīšu, bet man ar tā liekas, ka Ife Lundbergs bija tomēr tā debīja CSKA uniformā, teiksim, arī bija diezgan, nevis diezgan, bet bija ļoti kā, labi pārliecinoši un stabili. Tā kā, es domāju, gan viņš, gan CSKA tur apusē jūtās kā ieguvēja un uzvarētāja šajā darījumā. Jā, un kādas domas Mario Hezonja varētu Panathinaikos nedaudz pacelt, tā teikt, no pēdējām, var teikt, pozīcijām? Palīdzēt, jā, bet cik viņi baigi tā, cik tas ļoti izdosies, es neesmu pārliecināts. Nu, pas kādu viņš noteikti nenāks, sliktāk jau baigi nevar būt, bet, nu, es domāju, būs tā kā spēles sniegums, es ceru visu, ka viņš būs tā kā labāk, cik tur tas tā kā atspoguļosies uzvarās un tabulā, nu. Nu, kā tā tabulā, vecī? Tā kā, tas, es jau negribēju būt tikai negatīvs, es negribēju būt tik negatīvs. Nē, nu, kā to pasniegt. Bet sliktāk, sliktāk var vēl būt, varbūt Himku līmenī, jā? Man šķiet, līdz tam līmenim arī nevar nokast, jo, nu, principā, tas ir nu, nē, tas nav iespējams, tas nav iespējams. Himkiem ir jāuzvar visas spēles, un panat Naikos ir jāzaudē visas spēles. Nu, kāda iespēja? Un tas pats ir, kāpēc panat Naikos. Tā kā Hezonja nepalīdzēs Panathinaikos šajā sezonā tikt ārā, tāpēc, ka nu, ar 9 uzvarām tu netiks līdz play-offiem. Tur ir tas pats stāsts, ka principā visām, nu negluži visām, bet nu, jā, principā visām komandām, kuras ir virs tevis, viņām ir jāzaudē visas spēles, un tad tu tiks play-offos. Tas tāds dieksim pēdējos gados Dinamo Rīga tāds stāsts, ka tu jau sāc sezonas pirmajā trešdaļā, jau tu sāc rēķināt. Ko kam drīz zaudēt, lai kaut kas var būt iespējams notikt. Bet, nu jā, labi, tur Himkiem kas nenotiks, Panathinaikos nekas diš nenotiks, tas vienkārši ir jāizspēlē sezonas beigām. Es domāju, ka būs interesanti. Es šo pierakstiet, jā, blociņos, es teikšu, ka CSKA, pagaidu to apstrīšos, tā provizoriski. Jā, es teikšu, ka CSKA Barcelona būs Eurolīgas finālā. CSKA un Barcelona uziešu? Jā. Nu... Tā ir man prognoze. Ok. Bet nu, es neizslēdzu, ka būs arī kāds pārsteigums. Jā. Bet es domāju, mēs vēl paspēsim. Tad, kad sāksies konkrēti izslēgšanas spēles, tad mēs noteikti pievērsīsimies ar prognožu spēli mūsē, vai ne? Simpu. Tā kā, ja kāds totalizātors vēlas mums sponsorēt droši. Esam gatavi sadarbībai. Pieminēsim jūsu koeficentiņus. Un runājot par CSKA, par to, ka viņiem ir izdevusies sadarbībā un izdevies tā teikt, dabūt labu spēlētāju, CSKA šefs Andrejs Vatutins šodien pieminēja to, ka ir iespējams, ka varbūt Eirolīgai un FIBA izdosies atrast kaut kādu kopējo kopsaucēju šajā konfliktā un atrast vismaz vienu logu,
vienu nedēļu šai te kvalifikācijas, nu, šo kvalifikācijas logu. Mums vajag NBA logu, Eirolīgas logs jau būtu atvērts. Mums vajag NBA logu, veči. Nu, tā NBA logs, labi, mēs šajā podcastā īpaši nepieskaramies NBA, bet nu, ko NBA arī tas pats. Kurucs tur ir vēl trak, nu, abi divi kurucs, mēs tūlīt runāsim par kurucu, nu, viņi īsti nespēlē Porziņas aizsardzībā, nu, tagad viņš sāk spēlēt labāk, ok, labi, Bertāns ir ieskrējies. Ja viņam būtu jāspēlē aizsardzībā pret Bulgāriju, vai jāspēlē aizsardzībā pret, nezinu, Brooklyn's Nets, vai Atlantas Hawks, vai es nezinu, kuru citu NBA komandu. Jā, bet, nu, Bulgāri tāpat iemest random trīspunktnieks, un viņi vinē. Principā pat ne Bulgāri, bet D-Bosts. Ai, lai viņš ir Bulgāri. Tik labs, tas man vienkārši kaitināt. Labi, neatgriezīsimies pagājušajā podcastā. Ejam pie Kuruca. Tātad Baskonija uzvarēja Cvērnieza Zvezdā, kas īstenībā nav liels pārsteigums. Tātad Kuruca nospēlēja vienu minūti. Vienreiz izmet pa grozu, netrāpīja. Bet Baskoni uzvarēja pa 20 punktiem. Tas atgādinā mazliet basketbola laiks, kādreiz. Zinu, mums komandā bija tāds viens izteikts spēlētājs, kuram bija šis variants, kurš es iet spēdiem 50 sekundēm. Uzmest vienu metienu. Iekrīt, visu laiku priecājies. Ja ne, tad vienalga. Katrā komandā ir bijis no šeit. Jā, tā kā ir īpaši jaunas līgā. Un vēl kādreiz, zin kā, ja tur liela atšķība plusā vai atšķība minusā, ir tāds, teiksim tā, pozitīvi noskaņos treners, un, teiksim, humoru izjūtu, ka viņš pēc taimot un uzzīmēs kombe. Kā tagad atceros, ka viņš vēl izlaiš laukumos pēdējiem sekundēm. Mums ir bumba tā kā spēlējot, tā kā visi izšķirts, uzzīmē speciāli kombe un taimotā, un uzliek kluso un upustēlas līdzes. Tā kā tu biji viena iespēja. Un tu neuzmet pastīt. Labāk es zinu, par ko tu runā. Vārdus neatklāsim, lai nevienu neaizskatīju. Jā, inside joke, lai pilnē. Bet var tie domāt, es zinu. Jā, labi. Atpakaļ pie tēmas. Atpakaļ tie tēmas. Nu, tad pēdējais par pagājušo nedēļu Barcelona nespēja šo sezonu uzvarēt Azvel. Atkal zaudējums par 7 punktiem. Šmits spēlēja diezgan neizteiks. Nu, vairāk aizsardzībā nekā uzrukumā. Bet, nu jā, Barcelonai smags zaudējums. Emocijas sita augstu vilni tur kā pa kalniem. Tā pa lejām tā spēle gāja. Un Mirotič pirms otrās tādēļ beigām bija kaut kā, kas viņš tur bija. Sadusmojas kaut ko neiemet, es neatceros. Bet nu vienkārši tā paēma tā kraku, tā kā tāds Hulks spūsēm un dabūja tehnisko piezīmi. Viņš palika zaļš arī? Nu, viņš gribēja. Viņu nomainīja, es domāju, ka ja viņš spēlēt, viņš noteikti palika. Nu, un tādā veidā. Te jau tu būtu dopingu pārbaudījātais uzskatīt. Un tā diezgan operatīvi. Jā. Jop. Bet tu būtu jautājumi, vai nu Hulks, vai nu Šreks, tik ir. Labi, hei tālāk. Šodien reāli kādu rēcīgā epizodu es jūtu. Otrā, bet rēcīgā. Tas nav slikti. Tā ir jaunība un tā ir dzīve. Šī ir jaunība. Jaunības smiekli, jaunības stulbības. Tā kā, let's roll with it. Jā. Nu un kas vēl? Tā šodien arī, restrikšanai otrdien, šodien arī kaut spēles bija. Tā, kas mums te ir, tas nav interesanti. Reku, Himki uzvarēja Real Madrid. Labrīt, Tas tā kā karstā ziņa, ja? Karstā ziņa. Tikko no cepeškrās. Jā, spēle tikko beigsies. Labi, skatāmies, kas mums ir noteikti. Šveca, protams, 3-4 minūtes, 22 punkti. Tas nepārsteidz. Neviens Latvijas nespēlēja. Līdz ar to mēs kopš šīs dienas beidzam sakot Himkiem, principā. Un arī to otrais mācī iet vēsturē. Uz kādu nenoteiktu laiku. Principā viņi spēlēja 9 spēlētājiem. Es domāju, ka... Varbūt viņi atved savu receptīti, kā būtu panākums beidzot. Vajadzētu tikai atrisināt. Nebaz, bet teiksim tā. Principā Švec, Makolums un Mikijs izvilk spēli.
Mikls. Bet, nu, bet izklausās, ka trenerim arī drīz būs jāsāk spēlēt. Tā izklausās. Nu, ot, tā ir karstā ziņa šīs dienas. Un labi, ejam tālāk. Otru karstā ziņa. Vebs zaudēja par vienu punktu. Tas ir atkal bēdīgi, bet es teiktu, pirms spēles vienmēr gribas uzvaru. Vienmēr prieks redzēt tagad interesants beigas, un, protams, vienmēr gribētos arī redzēt, ka beigas sanāk uzvaru, bet reāli labi kļūdas bija ļoti daudz. Nu tā, tiešām, bet... Almens. Jā. Pinero. Nē, nu jā, tas kļūdas bija, nav par to runa, bet ko es vēju pateikt, ka nu, tomēr viņi iepriekšās Champions League uzvarētāji, un jau top 16 bija tā kā tāds mērķis, un tagad tikai katra, teiksim, tā nākamā uzvara tikai tāds bonus, kurus mērķis ir arī top 8, bet tā, skatoties, es neteiktu, ka varētu teikt, ka bija slikts gala iznākums. Es nezināšu, ko procesu, kā tas notika, cik tur bija kaut kas labs. Jo bija kaut kas, protams, labs un bija arī sliktais lietas, bet nu, tā, gala rezultāts. Nu, jā, bēdīgi, bet nevar teikt, ka tur baigi tur traģiski kaut kas tagad ir. Bet, nu, šo podcastu mēs ierakstam uzreiz pēc šīs te web spēles kopā principā skatījāmies attālināti un jūtām līdzi. Tā kā tās emocijas vēl bišķiņi tādas ir. Nu, jā, nosēžas droši vien arī nedaudz. Man vispār bija tā, ka bija trešās, ceturtais beigas, un man bija tāds, tā kā es biju tik ļoti iekšā tie spēle, un man bija tāds, un pastulīt spēle beigas, es domāju, ka viņš saņemās, un es tās varu, šī tikai trešā, ceturtdaļa. Un tad pienās ceturtdaļa, un es jau rakstu, domāju, ejam zūmā, jo es domāju, ka spēle jau beidzās. Vienkārši šķēla netrāpīja, un man tāds, ko jūs darat, kāpēc jūs nezinu, tad soni? Es vienkārši nepiefiksēju rezultātu. Bet, nu, atkal, atgriezīsimies atpakaļ pie Latvijas izšķirošās spēles pret Bulgāriju. Atkal šķēlam beigās jāuzņemās viss. Nu, šoreiz, diemžēl, atkal neiekrita. Bet, nu, bija tas Aigram vienā brīdī arī tas 5 punktu pēc kārtas izrāviens tādā ļoti svarīgā brīdī. Tā kā viņš ir tāds reāls atslēgas spēlēties kaut kādos mirkļos, kad ir jāuzņemās un kad ir vajadzīgs, nu, tādas augstas asins, tā teikt. Ar pārliecību izkārtībā čalam. Nu, čalam ir kārtībā, un tā kā nu, žēl, ka nav iekrits, bet nu, es domāju, ka viņam jāturpina dot tādas iespējas, jo nu, jā, ar pārliecību tiešām viss kārtībā. Man šķiet, tā kā tur vispār nav divu domu čalas, un 19 punktus, 3 rimbā un 4 asisti, nu, vienkārši 8 no 14 divpunktniekiem, trīnišs arī samita čalas 3 no 5, tā kā vispār statistika priekš Čēles man šķiet tik laba. Un, protams, nu žēl, ka viņam izlasē neiekrita tie flouterīši, bet nu, šeit viņam iekrita. Viņš varētu būt Champion League's sixth man of the season. Mierīgi. Jeļ, ko tu domā? Es domāju. Nu, tur jau kāds sastāvs vienkārši tomēr visiem spēlēm, tad beigi plaši. Ir kaut kāda, teiksim, pirmajā otrā pozīcijā tik līdz viens nebūtu no spēlētājiem. Teiksim, nebūtu pats Almens. Nu, starta piecinieks katrā spēlē. Protams, bet Almens ir. Bet Almens ir, bet kā, tas ir no slikt. Bet, jā, nu tur viskārtībā es domāju, ka karjera vēl būs uz labu. Es daudz, kas vēl tikai priekšā. Šī sezona ir tiks atspēriens punkts daudziem web spēlētājiem. Tāpat arī Zorikam, kā jums šķiet, Zoriks būs... Būs rookie of the year. Kā viņi varētu Pirmais būt? Gads profesionālajā līgā. Nē, nu tādā ziņā viņam ir spilgta nākotne. Protams, arī novēlam veselību, jo nu, jā. Tā pagāni, viņam tā nav bijusi. Jā, pagāni bišķiņi ir ar tādām traumām. Bet nu, jā, jācer. Un man pozitīvais pārsteigums bija Lietuvietis. Tieši tā, Lietuvietis. Jā, Kulvietis. Čals vienkārši iziet laukumā pirmo reizi redzu. Čals spēlē uzreiz pirmais pieskarens trīnīts aiziet. Nu, tomēr Dižonā spēlē. Nav jau tā, ka nu, mistiskais Čals izvels no kaut kurienes. Nu jā, bet un pēc tam Krievijas tā trīnīša. Krievijas trešās sieža superlīga. Kas tev tam sievietēm nevar saprast?
Nē, nevis kaut kas, ka viss skatība. Visur tur tās sievietes grib sabāst. Bet, labā pie tēmas, pie tēmas. Tas bija tā. Bet pēc tam trīņiši gan bišu pieklaboja. 2 no 8. Tas nav tik pozitīvi. Tas nav pozitīvi, bet tas nav arī... Nē, nu vienkārši nav pozitīvi, jā. Tāpēc nav ko dzīt pateikt. Tas nav negatīvi. Ai, labi, nevaram. Labi. Bet, man, bet, nu, bet... Jā, priekš debijas es teiktu, ka it's ok. Labi, tad priekš debijas it's ok un kopām VF spēle kā vērtējiem. Kāds pa vārdam? 10 baļu sistēmā vai kā? Vienā teikumā. Labākā gaidīju, bet gribējās labāk. Saņem šito sagramoko. Ko? Nu, Riču. Es vienā teikumā, tas nav tik viegls darbs, bet, nu, es pacentīšos un es teikšu... negaidīju, ka būs tik labi, bet varēja būt labāk. Labi, vienā teikumā, nu, vienkārši, kāpēc vienkārši grūti pateikt kaut ko jēdzīgu. Jo, nu, vienkārši ir žēl, ka atkal kaut kas beigās, ka nav tā kā tāds konsistenci. Tā kā Latvijas sportā spēle... ir bieži žēl. Jā, ka visu spēli par tik, nu, tā kā diezgan jēdzīgi uzbrukt un tamlīdzīgi. Un beigās vienkārši tu jūti, ka tas uzbrukums var sākt tā kā buksēt, un viss tā kā smagi sāk nākt un tā. Kaut kur atkal pārliecība, pišiņi, es nezinu, laikam aiziet. Kaut kā, es nezinu. Labi, tad, ja man vienā teikumā jāsaka, tad es teiktu pārspēju manas ekspektācijas. Jo es arī domāju, ka būs pilnīgās auzās. Bet runājot par to, ka sāka buksēt, smagnēji un tā tālāk, man šķiet, ka, ka nu, mēs nevaram, nu, VF-am reāli, nu, cik ir budžets, nu, viņam miljons, ja, kaut kas tam līdzīgs, tā runā. Minus, plus, plus, minus, minus, plus. Plus, nu, reāli miljons. Tā mēs sacenšamies ar vairāku miljonu budžetu komandām jau, līdzīgi. Tev, tur jau tas joks. Mēs arī nevaram prasīt no viņiem, lai viņi tagad viņus katru spēli uzvar. Līdz ar to, man šeit, nu, reāli čaļ, tāds respekts pret viņiem. Nē, nu, tādā ziņā, jā. Bet, nu, protams, vienkārši skatoties uz spēli, esot ar tam emocijām iekšā, ir beigās vienkārši tāds, nu, ka paliek tāds, vienkārši žēl. Vienkārši žēl. Jā, labi, nu. Jau vienkārši žēl. Kā jums šķiet? Labi. Nu, par ko vēl? Par ko vēl? Mēs turpinām pa basketbolu? Nē, nu, es gribēju pateikt vienkārši, tam apgāzos man stacionāra ierīca. Bet tas, ka, jā, tagad tā padomājot, nu, pareizot klāt pateicis, tu piekrīt, tāpēc ir tā mēģināt to teikumu noformāt, ka tu zini, ka tā pretnieka komanda daudz stiprāka. Bet, zini, tā beigās, ka tā tuvā spēle, tu to aizmirs, ka tie daži punkti. Liekas tā kā, nu, kad ja tomēr ir tik līdzīgi, tad tā kā, ka bija jāņem uzvaru, protams, un bija uzvaram, un tā kā arī varēja uzvarēt, un vajadzēja vispārējies. Bet, nu, jā, tas tā. Un ko es vēl teiktu pat pēc tam, ko es minēju, ka, nu, jā, bieži sanāk, kā Latvijas tiksim, sporta fanieri, kur tik bieži sanāk kaut kas ir žēl. Jā, es esmu viens no tiem fanieri. Man uzreiz atnāca atmiņā hokeja čempionāts, kad mēs spēlējām Baltkrievijā, un kur neieskatīja gol, kur bija tīrs gols, mēs atikām uz otrdienu finālu un nosvilt tā kā mainiekiem, nu tika pa labu, kur nestījās neatkārtojumu, kubā rādīja. Jā, es atceros to. Kā, ok, protams, tad bija visi dusmīgi, bet arī bija tā kā, nu reāli žēl čaļus, reāli izkapā, reāli iesit, visi kārtībā. Nē. Vai es atceros, ka toreiz pret, vai ka pret Kanādu un Gudļievskis bija vārtos atceries, ka mēs zaudējām 2-1, un ka bija tik tuvu, lai būtu tā kā niča. Un tad arī tur, nu, tā kā principā uz beigām tikai ielēja tos otros vārds un tā kā zaudē, tur bija tāds bišķiņi, ka bija nereāli laba spēle, bet žēl. Nu, bet vienmēr, ka lai priecas, ka tomēr tajās spēlēs jau pamana tos spēlētājs un pamana mūsējos, kas tomēr rāda to sniegumu, kur tik bieži mēs esam tā kā pastarījuši vai tā saucamie underdogi, bet reāli labi nospēlējam vai kādreiz kaut ko uzvaram un tā tālāk. Tā kā pasaules čempionāts, katru reizi, ka mēs tur esam uzvarējuši Somiju, Kanādu, Zviedriju. Tas vienkārši mēs zinām, ka tas ir izdarāms, protams, tas ir ļoti grūti un nav tā lielākā iespēja, bet ja tas notiek, tas vienkārši ir ļoti superīgi. Nu, tas gan. Tas gan. Man šķiet, ka pozitīvi ir tas, ka es aizmirstu, ko es gribētu teikt.
reāli tagā, nu, Latvijas basketbola savienība reāli nonāk basketbola Latvijā, bet basketbols, nu, manā sirdī atzīm ar šo web spēli. Mm, es nedēļ, viņš bija nomirs. Nu, ka... nu, tā kā kaut kam jānomirs, lai atzīm. Nu, viņš ir reāli nomir pēc tās zaudējumas Bulgari. Nu, visi bija sarūktināti, nekas tur nenomir. Nu, nu, labi. Man tā liekas. Bija sāpīgi un bēdīgi un stobi un vispārējais, bet... Vārdu sakot, mēs jau pieskārāmies hokejam, ja? Līdz ar to es jums iemtīšu vēl tādu ideju. Tā kā čempionāts, nu, tā kā Latvijā mēs to visu labi zinām. Un, un, un kas šobrīd sāk notikt? Sāk vākt brīvprātīgos. Eiropas, pasaules čempionātam hokejā, kas notiks Latvijā. Nu, čaļi, kādas domas? Būs tie brīvprātīgi? Es jau labprāt, es, nu, jau biju sarnāts, ka arī iešu, tur, teiksim, nu, akreditācija un vispārējais, kas tagad iešu skaišos, tur apmēram visu spēlēt pēc kārtas, cik varēšu, bet, nu, lokācija mājūzies. Tagā... Jo šobrīd izskatās, ka šis būs, principā, vienīgais veids, lai klātienā kaut ko no tā izbaudītu vispār. Vienkārši esi brīvprātīgais, jo, nu, man personīgi nešķiet, ka... Būs skatītāji, ka, uz beigām, uz plēfiem būs skatītāji. Uz plēfiem? Atkal, nu, tā kā, tā nu, spēlē, nu, izlaišanas spēlē. Jā, tas ir, tas tā esmu diezgan ne 100%, bet daudzprocentīgi gatavs nu, teikt. Tu neesi pietiekami informēts par šī brīža epidemioloģisko situāciju Latvijā. Nē, es esmu informēts, bet es esmu informēts arī par to čempionātu noris un potenciālo ieplānoto skatītāju daudzumu izlaišanas spēlēs. Bet nu tas būtu es domāju, tas būtu netīrs process. ja pēkšņi atļautu skatītājiem. Nu tikai te tā, ka tas sanāk. Come on, arēni lietu, tur nejautu, tur laid 5 štukas iekšā, nu tu pus arēni tur laidīs. Jā, bet tad ir jāsako vēl daudz dažādām izmaiņām vispār. Tas nav tikai tā, ka tu atļauj uz čempionātu. Zin kā, es to Covid vispārībā es vairs nesaprotu Latvijai, kā tādā Tā teikt, viss kā pakaļ, jā, pakaļ, nu, nosit mani. Tagad tas ir Zviedrijā, nekādas maskas, visi mierīgi, tā kā, ok, ir kaut kur kaut kāds liekos, kaut kāds zīme par ierobežu, nu, kaut kāds tādas lietas, bet tā kā, tik mierīgi, tev nav piesim man purciemā. Es tā kā nāstu cilvēks, kas, nezinu, kas uzskata, ka nav Covid, un tur, es nezinu, nevajadzētu ierobežams, un tās muļķības, un tā tālāk, bet, ja mums liekas, tā kā, tas veids, kā to pasniedz, piesim, Zatotos purciem, mums bija pie Minskas tāds liels, teiksim, ekrāns. Es tur katru dienu braucu garām un redzu milzīgs uzraksts Delfi, tik saslimušo, tik stacionāts, tā kā, nu, ka tā kā tev to bāžas sejā. Te, es nācēties tā kā nevienu plakātu vai kaut ko tādu. Gan jau es nestos ar televīziju, gan jau ziņās kaut ko pasaka. Bet tā kā, nu, tev to nebāžas sejā un tu arī tā kā dzīvo. Un, nu, jā. Es varu katrā valstī tas atšķirās un, tad, protams, arī tev var pienākt tāda situācija, bet vienkārši, jā, ir tā, kas ir tā. Vienkārši patīkams pārmērķis. Es nesaku, Latvijā nevajadzētu ierobežojums un vajadzētu viņus tādā līmenī kā Zviedrijā mazākus. Vienkārši patīkam būt atpakaļ tādā klasiskā dzīvē. Protams, sports arī ierobežos ar skatītāju, bet tur noteikti treniņi jaunieši un visāds tāds. Tā kā... Lielākoties dzīve tomēr arī labā līmenī. Pēdējo 7 dienu laikā 3,5 tūkstoši saslimušie. Bet uz Zviedrijas fonu tas nav daudz mašķiet. Mm. Nu tā. Arī nu, šodien veicu. Man bija jāveic Covid tests. Un Svetlācijā veicu, jo tur pasādās, esmu daudz pār 30 reizēm. Tur, labi, tur ar pie mums tā kā nāca, un nebija jāveic, ja tagad es gāju, tur bija rīnas un jāpiesakās, un to es pieteicos pirms rošanas uz Zviedriju. Es biju pieteicis kaut kādu laiku, nokavējis pusstuņu, bija tik daudz cilvēki. Te, es arī sakā stundu pirms pieraksta. Pa to stundu neviens cilvēks neatnāca notestēties. Es principā sapratu, ka es varu negaidīt tikai piebraukt klāt, tas tā kā mašīna izbrauc cauri, tā mašīna pieiet, ielaik kaut kādu degunu, lai aizbrauc projām. Jo. Bet jā, tā kā. Nu, Klau, ko tu domā? Tu apsver domu par kaut kādu brīvprātīgu iesaisti? Es varu padalīties ar pieredzi no 2017. Gada basketbola čempionāta, kas notika Rīgā. Tā bija nenormāli laba pieredze. Tā kā bija tik interesanti un tiešām tur skaities gan treniņus, gan spēles. Tur es biju tehniskais darbinieks, restīvi dvielīši jānomaina puslaikā un kaut kas tam līdzīgs un reāli, nu, vītīgi nais bija. Īsimā, es nezināju, ka var pieteikties, bet es to noteikti atdomāšu. Zini, kāpēc es to zinu?
Jo tu pieteicis. Jo tu gribi... Es pieteicos. Let's go. Jā, good for kā, you, good for you. Tā kā, es domāju, gan labi priekš manas, gan labi priekš šī podcasta. Tā kā... Tieši tā. Čaļi. Jā, gaidīšu rezultāts. Tur īsmā ļoti daudz veidi, kā tu vari būt brīvprātīgais. Līdz ar to var izvēlēties no daudz dažādām sadaļām, kā tu gribi palīdzēt. Sapcīt, varbūt arī šoferis. Es to uzliku kā savu trešo opciju, ja man nepieņem pirmajās divās opcijās. Tā kā jā. Līdz opcijas ar to, ir, kā saka. Visi arī, kas skatās, klausās, ja gribat būt daļa no čempionāta, arī neplejofus sagaidot, tad aiziet, pievienojieties man. Es nezinu, vai es tikšu, bet es noteikti... Pievienojieties. Es noteikti apdeitošu jūs šajā podcastā ar laiku. Tā kā tad jau redzēs. Tur esi mīkšu. Arī pievienosies. Un nav uz... Kas to zina? Varbūt, klaus man pievienosies. Varbūt. Atklāv neko nevar zināt šobrīd. Ar daudz ko dzīvē nevar neko zināt. Tādi laiki. Nu tā, es mums atkal ir ienākuši ziņas, kad Kristaps joprojām ir no telefona pieslēdzies, jā. Tāds ir, jā. Un redz, kā iPhone'iem ir Clubhouse, jā, bet nav iespēja klausīties austiņas un lādēt telefonu vienlaicīgi, jā. Ir, tikai šobrīd nav tādas austiņas. Viņam šobrīd nav tādas austiņas un nav tā teikt pārveidotais. Bet līdz ar to mums ir jāsāk iet uz beigām, bet nu... Klāviņ, varbūt tev bija vēl kaut kāda jautrā tēma? Man jautā tēma, man īstenībā bija īstenībā vēl diezgan daudz tēmas, ko apspriest. Tur ir daudz tēmas. Cik ir, labi, nu, labi, es varētu pajautāt, cik ir laiks, jo man nav jāsums, cik ir laiks pagājis. Man arī nav. Aiziet. Nē, es nezinu. Bet, nu, man nerādās šoreiz. Ko mēs vispār zinām? Nu, skatītāji to vislabāk zina un klausītāji. Yeah. Viņi mums varētu uzrakstīt čatā priekšā, cik ir laiks. Amatieris. Dēnis. Tā. Bet, nu, varbūt kaut kādu rādu mums ir jāizceļ. Nu, šīs nedēļas spēle jāizceļ. Vismaz viena. Restīvi, es teiktu, kā Zenits pret Real Madrid Eirolīgā sanāk. Nu, diezgan tu stāv komandas vienu otrai. Un es domāju, ka būs interesanti pastīties. Pārējais spēles, nu tāds. Vajag neko neizšķir īstenībā. Kā, nu, turpināsim sākot līdzi. Bet Final Force, Final 8 būs labi. Nekādu vien tur nebūs varēs skatīties un priecāties. Protams. Nu, Kristap, varbūt uz atvedām tu vēlēs kādu rīmi uzlaist. Tu līdz tās uzlikš bītas skaļāk. Šaus. Aiziet. Tulīt. Sagaidīsim. Kādu tematu? Kā mēs pieskaramies? Tā, mēs pieskaramies... Pieskaramies vefa, ja? Un tev jāiesaist... Nē, šitam negrib pieskarat. Nē. Aizgāja bītas. Nē. Mēs citu tēmu sakam. Parunā par Zviedri. Kas tur ir labs? Kas tur ir foršs? Pastāst mums. Es esmu Zviedrijā, nāsmu Sīrijā, mani brāļi Īrijā, dzeru es Tīrajā. Aiziet! Kristaps reprezent! Tieši tā. Ok. Ar to, es domāju, Krista Prepper karjera ir noslēgusies. Cik kādu sākām ātri beidzam. Jā, bet nu, varbūt vēl kādreiz uzlaidīsim. Jā. Tā kā... Šorā kā tradīcija varbūt, katrs epizodes beigās. Kādu trīs rindīti, četri rindīti. Ja tu gribi, tu vari gatavot veselu repu. Nē, tas nav interesanti vairāk. Bet tu esi freestylers brīvruna. Vairāk, jā. Ko vien? Tu esi brīvrunātais, freestylers, jā. Es vispār tāds brīvdomātais. Brīvdomātais. Ļoti labi. Brīvdomātēm tūlīt baterija izlādēsies, bet... Baterija man nav brīva, jā. Bet kamēr viņš vēl nav atslēdzies no sarunas, nu, vēl kādu tematiņu paceļam gaisā. Atvedu vārdu. Atvedu vārdu? Nu, teiksim tā, atstāšu jūs divatā. Īstībā, kāpēc ne?
Jā, nu, jo man vienkārši situācija piespiedus, teiksim tā. Jā, mums vēl ir kaut kāds, nu, tā teikt, pāris lietiņas, ko mēs varētu tā. Bet tā kā, jā, man jau tiešām deg, un es negribu arī tā kā norauties pusvārdā, teikšu tā, paliekat te, kur jūs esat, paliekat divatā, neguļiet kopā divānā. Un kā tā? Lūdzu nekad vairs nesik šāds vārds. Jā, tāpēc es atslādzos. Labi, paldies, un atā. Labi, turies. Nu ko, mēs esam divatā, neesam divānā. Visi Kristapa fani arī drīkst atslēgt ir šajā mirklī, ja tādi ir izteikti. Bet nu varbūt uzmetam vēl kāds pāris tēmiņas. Mēs tādi esam šodien labi ieskrējušies, es domāju. Žāk, ka Kristapam tā baterija neatļauj, bet nu ar laiku production kvalitāte augs, ja? Un gan jau dabūs čels arī datoru. Un tad jau būs citādāk. Tad viņam pat fons droši vien būs, kā mums. Jā. Bet, nu... It kā runā, ka Zviedrijā labi pelna, bet nu neizskatā. Austiņas nevar nopirkt. Labi, teorētas kaut kāds bezvada, bet nu... Labi, Zviedrijā it kā ir dārgāk. Bet... Jā. Kas, katram savu situāciju? Dzirdēju par tādā sporta pasaulē atkal tad, tā teikt, nedaudz nelaime notikus. Par Tigeru Vudu dzirdēju. Jā, jā, jā. Tas ir tā, nu, arī nepārā patīkumi, bet, nu... ka pirms gada bija Kobe šajā laikā apmēram. Un nu, tā teikt, viena sporta leģenda. Un tagad, nu, labi, es saprotu, ka nu, tur nav tā, ka letāli ir tā situācija bijusi, bet nu, tāpatās, es domāju, visiem sporta mīļotājiem, nu, nav pārāk jauki dzirdēt šādu tipu ziņas. Nē, zin kā, ne, respekti visiem golferiem, jo bija tas, varbūt redzēja, ka viņi saģērbas leģendārajos Tigera Vudsa sarkanējos krēkulos un cepurēs un viksēs. Jā, ar Nike zīmītie? Nē, bez Nike. Viņi jau zin kā nevar viņiem. Nu, viņiem ir sponsori, viņi nevar tā. Saprotu. Bet tikai papildi jautājums pirms tu ej tālāk. Vai tu zini vēl kādu golferi bez Tigera Vudsa? Nu, es zinu, ka Mārš Strombergs spēlē golfu. Labi, zinu, ka Sāns Ozoliņš spēlē golfu, bet... Viņam ir golfu, nu... tas tur klubs arī. Klubs, jā. Jā. Bet tā, nu, profesionāli golferis, es zinu, ka latviešiem ir, bet es jā? Nezinu. Jā. Es pat nu, tā kā, to. Tādos, nu, salīdzinoši labos līmeņus, es nezinu, kā viņiem tur tie turnīri saucās un tā tālāk, bet, nu, ir tādos, nu, tā kā labos līmeņos. Bet ir mēs tik interesanti, ka mēs tā kā, mums principā par golfu nav nekāda baigā, nu, tur sajēga interese, bet kaut kāds Tigers Woods arī mums ir tā kā, nu, tā kā leģenda, kuru mēs zinām jau nezinu cik sen. Tā kā... Nē, nu, tomēr ir starpība, vai mēs zinām viņu kā leģenda. Nu, man viņš nav leģenda, es vienkārši viņu zinu, ka viņš baigais vietas golfā. Bet nu, tā, jā. Nu, es arī, nu labi, es arī par basketbolistiem īsti nevarētu nosaukt, cik kuram ir trofejs un cik ir redzeni un tādas lietas. Jā, jā. Bet, zin, kas, šis atgadījums man atgādināja Paul Walker, kāda Paul Walker? Ne, jā, Paul Walker, jā, jā. Viņš bija Brian O'Connors filmā, es jau domāju, ka es sajautu. Viņa nāvi, jo līdzīga situācija, brauc mašīnā, pārsniedz ātrumu, labi, šeit nav teicis, ka pārsniedz ātrumu, šeit minēja, ka iespējams brauc ātrāk nekā nepieciešams melnais punkts un tā. Bet Kobe Bryants arī lidoja ar helikopteru, tur beigās atklājās, ka ne, kaut kas mākoņos ielidoja vai kaut kas tāds un neredzēja. Nu, kā tev šķiet, vai nav, nu, nauda zaudē prātu? Ar naudu zaudē prātu? Es nedomāju. Nu, es, piemēram, esmu klausies, nē, tagad man ienāca prātā par šīm te auto lietām. Tu noteikti zini šobrīd pasaulē. Es teiktu, spēcīgākais heavyweight boxers, Maxwell boxers, Tyson Furys. Un starp citu pagājuši, kad bija Rīgā, pat vienu brīdi skatījās savā brālēni acīņu. Jā, brālēni. Brālēni. Tas bija brālēni. Neizdevās gan satikt, bet nu, kādreiz tas noteikti būtu tāds goals, ko izdarīt, satikt viņu dzīvē. Bet viņš arī
teiksim, pirms šīs te atgriešanās atkal atpakaļ ringā, tad viņš arī, nu tā teikt, bija viņam nu, tādas kā problēmas ar mentālo stāvokli. Un viņš arī bija ļoti tuvu nu, tādam procesam, ka viņš pilnīgi pats bija gatavs beigt šo dzīvi. Un viņš šo stāstīs vairākos podcastus, esmu klausies. Un kā arī vienā momentā viņš bija iekšā savā kaut kādā superauto. Un viņš vienkārši brauc un sāk riktīgi spiest gāzi grīdā. Un tajā mirklī viņš sāk domāt, viss, es zinu, ka tur tālāk būs tilts. Smaukšu nos no tā tilta, vienkārši nenormāla ātruma. Un tad kaut kāds... Un tad viņš stāsta par savu kaut kādu to ceļu, ka viņš pēkšņi sāk dzirdēt, ka viņam balsts galvā saka, nē, tev vēl ir jādara dzīvē tas un tas. Tad viņš tikai ir apstājies. Nu, viņam starp citu ar tādu. Nu, cilvēkiem, kas teiksim tā, tic augstākām būtnēm, mūs arī tas saista, nav ko slēpt, mūs arī saista ticība un kristietība. Un es domāju, ka... Viņam ar tas bija tāds, nu, vesels stāsts, ka tas ir viņu tikai paglābis, bet arī ļoti interesanti, ka tieši šīs te mašīnas kaut kāds faktors par to, ka vienkārši riktīgu ātrumu bija uzņēmis un gribējās vienkārši nopēkt šo visu. Un es domāju, jā, par automašīnām ļoti daudz par kaut kādi, nu, tādi gadījumi, kas nāk prātā, kur cilvēki, nu, vai nu ir tuvu bijuši nāvē, vai reāli nomiruši, tā kā... Brauciet prātīgi, draugi. Vienīgais tas, kas man ienāca prātā, kamēr tu stāstīji, bija tas, ka nu, nobraukt no tilta varbūt nav tā labākā ideja, labāk ieskrēt kokā, jo kad tu lidos lejā pa tiltu, tu noteikti domās, bāc, nevajadzēja tā darīt. Vērī, tu būs kaut kādā jau eiforijā, bet nu labi. tas ir, jā, tas ir tā. Bet jā, es domāju arī, arī, ja kāds mums klausās vai skatās un jūt kādas, nezinu, nepatīkamas domas, īpašajā Covid laikā cilvēki mēdz būt ļoti nomākti, tad galvenais komunicējiet par to un neslēpiet. Tu jūti nepatīkamas domas? Tev ir depresija? Nē. Depresija noteikti nē. Depresija tas ir arī, tas vārds, man liekas, ir tā baiga aizgājis, ka cilvēki... Nu, cilvēki ļoti bieži kaut kas noteikti tā, kā viņi nemēlas uzreiz. Man ir depresija. Bet, nu, realitāte tas tā nav. Depresija tomēr ir kaut kas tāds, ko, nu... Es teiktu, ka, nu, tā ir slimība, jā, kur tomēr ārstam ir tev jāpasaka. Nu, tā teikt ārsts diagnozē, ka tev ir tas. Un nav tā, ka vienkārši, ka tev ir slikta diena un tev ir depresija. Bet tāpēc, nu, es piemēram lietoju vārdu nomāktība, nomāktas domas, tad, kad tev uznāk kaut kādi, nu, tādi, nezinu, periodi, kad, nu jā, ka vienkārši tos prats tā darbojas kaut kādā momentā, tā nomākt. Bet pašam, nē, pašam gluži tā nav. Un es zinu, ka noteikti, tad, kad varbūt bija jaunāks, tad varbūt bija kaut kādas, ilgāka brīža varbūt, kad ir kaut kāda nomāktības sajūta, bet nu, teiksim, iedziļinoties tajā visā un meklējot šīs te metodas, kas tevi padara par tādu, es teiktu, dzīvespriecīgu cilvēku, nu, ar laiku jau tu atrodi to. Un ja nevēl ir tas teiciens, kas meklē, tas atrod. Tā kā vienkārši tajā sajūtā nevajag svarīgi ir nežēlot sevi, manuprāt, jo tā ir tāda būtiska lieta, ka cilvēki, nu, piemēram, pēc vienkārši, es nesaku, ka es smārsts vai ka es kaut ko zinu, bet ir tā no pieredzes, domājot, kad man liekas svarīgi sev nežēlot un brīžos, kad es esmu jūties tāds īpaši nomākts vai kā, tad es drīzāk eju un kaut ko daru pilnīgi random, ko es nekad dzīvē neesmu vēl darījis, kā, piemēram, man liekas, tā man aizsākās vispār tie garie pārgājieni, par kuriem tu stāstīji pagājušajā epizodē, nedaudz sākumā. Jā. Kad es atceros, ka bija arī kaut kāds periodi, ka vienkārši tev liekas, ka tu esi tāds, nu,
savās smadzenēs un galvā tāds iesprūstots, tā kā, kad tu tā kā, nu, varētu teikt, tā kā garīgi jūties kā četrās sienas. Un, un, un tad, tad man bija baigi svarīgi vienkārši iet un sākt ļoti tā lieta, jo tad ir pilnīgi citas domas un cita pieredze, un tu jūties pēc tam piekusis, pārgurs un tā tālāk. Tas kaut ko maina. Jā. Kā tu? Kā tev? Tad restīvi vajag nodarbināt sevi gan savu ķermeni, gan savu prātu, un tad tu tīsies nogurs un viss būs kārtībā. Ja? Nu, kaut kādā mērā daudz saka, ka sports ļoti arī palīdzot pie šādām domāktības sajūtām. Tu zini, kāpēc sajūta? Sports palīdz? Nu, tā baigi precīzi es nemāšu, tad es pateiktu. Es gan zināšu. Nu, es novēru. Pateikt, jo sports, sportošana, fiziskas aktivitātes jūsu ķermenī, klausītāji mīļie, izdala endorfīnu, kas ir laimes hormons. Un tādā veidā, nu, ja jau tas ir laimes hormons, tad jūs ķermenī izdalās laime. Tāpēc aicinu visus fiziski aktīvi kustēties arī šajā laikā. Un ārā saulīt spīd, pavasars, tā kā izbaudam to. Jā, un nu, es domāju, mums arī šis te sports, par ko mēs runājam, tas mums dod kaut kādu šo te, nu, es teiktu, papildus dzīves prieku. Tas jau dod man šķiet adrenalīnu kaut kādā mērā. Adrenalīna? Kas arī nav slikti. Ok. kādam adrenalīnu, kādam dzīves prieku. Sports var ļoti daudz ko dāvāt. Un zikā ir vēl tas teiciens, tāds samlatviešu, ne, bet nu, tāds kārtīgs latviešu teiciens, veselā miesā vesels garš. Vai ne? Ziet. bet ir tāds, vai ne? Tu esi dzirdējis? Es esmu dzirdējis, nešaubos, ka visi klausītāji dzirdēšu. Tieši tā, un nu, ja tā padomā, tur ir kaut kāda loģika un doma, ka arī ejot sportot, uzturot savu ķermeni kārtībā, tad līdz ar to tev arī iekšējā pasaule, nu, tā teikt jūtas labāk. Es to arī pie sevis esmu novērojis, ja es ilgstošāk sēžu, nezinu, mājās, ko Covid piespiežu darīt, un nezinu, ēdu kaut kādu junk food, tad es nejūtos garīgi tik labi, kā es jūstos, ja es ietu pārgājienos tālos un dzīvotu dzīvi. Iet tālos pārgājienos, man šķiet, tas actions arī tajā, ka tu ir nezināmajā, tev ir jauns, jā. Un ja ir kaut kas jauns, tad tas ir interesanti, un ja ir interesanti, tad uzreiz ir pozitīvas emocijas. Un tāpēc it kā, nu saka, tāpēc arī daudziem cilvēkiem tā kā, nu, piemēram, daudziem pajautāt, kas ir tavs hobijs vai kas, un daudz teikt ceļot, vai ne? Liela daļa tā saka. Un ceļošana jau ir tieši tas, kad tu atklāji kaut ko nezināmu ļoti bieži. Un kaut kas, kas tev rada kaut kādu, nu tā kā jā, tad nedaudz, oh, wow, tā galīgi nav ikdiena un tā. Tā kā, jā, es domāju, ir svarīgi sev pamest laiku pa laikam ārā no tādas ikdienas domā. Šeit, ka ir diezgan grūti atrast kādu, kurš neteikt, ka viņa hobijas ir ceļot, vai ka viņš kādu, kurš negrib ceļot. Tur tā lieta. Tad vienkārši var padomāt, jā, dziļāk varbūt, nevis tikai aprobežoties ar to, ko es pateicu, bet nu, padomāt, kāpēc cilvēkiem tā ceļošana šķiet kaut kas tāds. Kaut kas tāds, wow, vienreizējs. Un varbūt ceļošana var attīstīt arī kaut kā caur savu iekšējo pasaulē. Labi. Aizgājām. Ja mēs sākām runāt par ceļošanu, un ņemot arī, ka šis podcasts principā ir par sportu un basketbolu un dzīvi un jaunību, jā, kas tikko bija principā rītīgas dzīves filozofija. Zin kā, ja pēc spēles pret Bulgāriju slavenās, Freimans teica, ka atbrauc kaut kādi zemnieki un izvazāja mūsu. Jā. Tad tā kā bulgāru žurnālisti jautāja Bulgārijas kapteinim, nu tā kā vai viņš dzirdēja to, un viņš teica, ka jā, un viņi ģērtuvēs jokoja par to, ka tā kā, nu, ka Čāls nav bijis vispār Bulgārijā, un nezinu, ar ko viņi nodarbojas. Nu, okay, nu, es domāju, nu, Bulgārija, okay, es esmu Bulgārija, nu, es laikam arī teicu, ka viņi zemnieki, just, nu, man īsti nav jāsmas. Ar ko tu teikt, kas viņi ir? Nē, zinu, ar ko viņi nodarbojas? Zini, kas ir random lieta, ar ko man asociēšu šobrīd Bulgārija. Ok, man pirmkārt tas, kad es pazīstu cilvēkus pāris Bulgārijā, tad uzreiz man ir citāds iespējas. Bet
Es zinu, ka Ozols vienreiz filmē savu kaut kādu random video klipu dziesmai Bulgārijā. Un tur bija tāda stilīga, tā kā NLO tipa celtne, tāda milzīga meža vidū. Viņa izskatījās tik episki. Un man neskapēc, kad pasaku vārdu Bulgāriju, tad man asociēs ar šo te random vietu. Ok, tā, bet tā, kā, nu, labi. Tā tev ir, tā tev asociēs ar vietu, bet ar ko tev asociēs? Nu, nu, tā kā, jā, nu, ar ko viņi varētu nodarboties? Es nezinu, man šķiet, ka viņi ir kaut, principā, tā kā latvieši. Kāds ir tā kā latvieši? Es nezinu, viņi vienkārši strādā parastus darbus, man liekas, nav nekas izteikts. Nu, ok, noteikti ir kaut kāda arī lauksaimniecība, bet, nu, tas, ka viņi visi būtu principā zemnieki. Nē, nē, sētnieki, nav. No. Zemnieki, zemnieki. Ā, zemnieki, jā, sorry. Tas, ko es atradu, tad viņi pēc, es nezinu, kas tā par organizāciju, OEC, kaut kāda organizācija, OEC organizācija, tur ir teikts, ka viņi ir rafinētas naftas, nu, restīvi, tas ir viņa lielākais eksports, rafinēta nafta, restīvi, viņi ir, izrādās, viņi nevis zemnieki, bet viņi vienkārši ir melnstrādnieki, es šeit zinu, vēl trakāk, jo zemnieki, īstenībā, tas nav nekas slikts, zemnieks kārtīgi iet ar lauku, ritīgi spēcīgi, nu, latvieši arī, kāpēc ir spēcīgi, nu, vairs jau ne, bet kādreiz, spēcīgi, tāpēc, ka strādā laukos un tā, a, ja tu strādā rūpnīcā pie konvejera, tad tu esi, nu, tā kā, pilnīgs, nu, kā līdz saka, nezinu, smadzenes nav īstajā vietā. Tā kā, man šķiet, ka īstenībā viņš... Skarbi. Nu, šodien pa skarbo, ka tas Bulgāra kapteins vispār, nu, viņš viņu sev uzbrauc. Protams, viņš tu teica, viņš nav bijis, Freimans nav bijis Bulgārijā, mums te ir pludmale un tā tālāk. Nu, okei, okay. Nu, tas viņiem ir, jā, bet, nu... Nu, kas mēs latvieši skaitamies? Skatoties Zirgu uz... Nē, tā, tas ir skaidrs, bet pēc šī te, nu, tās mājaslaps, kur tu skaties. Mājaslaps? Mēs kodī kokapstrādes eksperti. Īsti jau varētu būt. Jā, nu. Es mēģināšu atrast. Tā, tā ir ekonomiskā kompleksa indeks, kaut kas tam līdzīgs. Kaut kāda baigā, baigā feature. Jā. Okay. Lielākais eksports ir tā kā tieši koks. No, tā sanāk. Koks. Un kas ir interesanti, tā kā eksporta top destination, ja, tā kā top galamērķis ir Lietuva. Jā. Tas ir interesanti. Tas ir ļoti interesanti. Kā ar Lietuvā vispār ar mežu? Lietuvā ar mežu? Ar mežiem, jā. Es nezinu, kā Lietuvā ar mežiem. Nu, labi. Nav man tādi iflasi. Neesmu mežu strādnieks. Mēs begu research veicam. Bet, nu, sākās nu, labi, mums viss. Nu, labi, domāju. Smeklī, ka sākās viss šī runa ar Tiger Woodu. Jā. Es tik atceros, ka tev bija pierakstīts, ka mēs varētu par Tiger Woodu parunāties. Bet, īstenībā. Ko tu saki par tādu ideju, ka mēs paceļam pēdējo tēmu noslēdzošo? Davai paceļam. Ir nekādas idejas? Ekstra garāks podcasts. Man ir viena ideja. Es varu piedāvāt savu, un tu varu piedāvāt savu, ja tev ir kāda. Nu, man vienkārši ir tāda, kuru nu, īsti nevar atlikt uz vēlāk, jo viņi zaudē lēnām aktualitāti un tā. Oh. Nē, davai sākam. Davai bliežam ar tevi, jo manas var palikt arī nākamajām reizēm. Tā spēkšņi aizmirsu. Pāc. Nē, pasaka savējo. Tu arī gribi freestylot, varbūt. Ko tad? Nu, varbūt arī gribi freestylot. Aiziet. Ā, nē. Es ne, nu, es tāds, tipo... tāds neesi? No, no, no. Tu neesi tik ļoti brīvdomātais, ja? Nē. Okay. Labi, es neatros, es tagad arī nevaru atrast. Man, nu, zin kā vēlas vakars jau galva nestrādā. Ā, nu, okay, okay. Nu... Labi, restīvi. Nu? Varbūt tu man varēsi palīdzēt. Es neatros, kā to krio treneri sauc, bet pa nāriņas, jā, zin tādu?
Hokejists? Hokejists, jā. Hokejists Artemijs Panārins, Narokas Noc. Jā. Nu ko? Es domāju, ka viņam medaļu jādod. Par ko? Kaut kāds, kaut ko mums dod par kaut kādu vārdu nešanu pasaulē. Trīs zvaigžņu ordeni, ne kaut kādu. Goda. Ko nu, viņš ir izdarījis? Viņš nes Latvijas vārdu pasaulē. Viņš par to runā visu Krieviju, visu NHL. Viņš nespēlē tagad NHL, jo izrādās, ka pirms 10 gadiem Čols atbrauc un viņš ietusējis Latvijā, Radisson Latviju, un kaut kādai meitenei iesic. Kāds treners nam, es tiešām, tam bijos ir galva, bet tas nav tas. Tam bijos? Nebija tam bijos. Nē, Pārgā. ir tāds bijis. Un viņš tagad ir bezdarbnieks un Leonīts. Un, nu nē. Leonīts? Beresņevs? Nē, Leonīts tam bijos viņš ir. Ā, okay, labi. Bet viņš ir bezdarbnieks, bet ne tas. Nu, vot. Tu nezini šito? Nē. Vat. Es dzīvoju kādā burbulī. Mēs visi dzīvojam kādā burbulī tagad. Mēs visi dzīvojam burbulī. Bet, nu, es laikam izteiktu to. Pirms 9 gadiem ir bijis konflikts Rīgā. Viņš spēlēja Čehovs Vitjāz. Un, kurš kūkas baigi ar uzsvēm nebija labi. Bet, nu jā. Prikols ir tāds, nu tas tā galvenā doma. Vot Nazāros, zini tādu Nazāro? Nā. Nezinu. Ai, viņš ir Kauslas Andrejs Nazāros. Ok. Ok, treneris un bijušais NHL Kauslas. Nu vot, noskaidrojam. Nu vot, Nazāros izplūta ar pīli, baumu palaida, ka pirms 9 gadiem šis te Artemijs Panārins Īstenībā ar viņu spēlēju uz Xbox šito te NHL. Viņš īstenībā labi spēlēs, ieredz pa viņu uzvārdu. Bet nē, labi. Viņš labi spēlē, jā. Jā. Man šķiet arī tik Panārins, tā kā, tipa čoms. Nu, tomēr, mēs ar Kristapu, mums maz backstories. Mums kaut kā aizgāja pirms pāris gadiem, ka mēs vienkārši viens otru sākām savu par Panārinu. Vienkārši randomā mēs varam runāt, tāds ev Panārinu. Un tas ir tā kā ev vecī. Un pēc tam tikai parādījās šis te spēlētājs, un kurš kļuva par ļoti... Nu, viņš, principā, viens no labākiem Krievu spēlētājiem šobrīd. Par Znaruks Znot kļuva, jā. Nu, arī tas, jā. Nu, vot. Un tad tas Nazāros, viņš pīli palaida, ka Panārins Rīgā ietusēs pirms 9 gadiem Vitjazā. Ar Vitjaz klubu, Radisson Latvija, kaut kāda meitene piedzā, nu, Alho Rebmo, kaut kāds 20 meitenes, tur 18 gadu, tur figurējam kaut kas tāds, nu, vecums. Un, ka viņš viņam ir, nu, vienai no viņām ir iesits. Un tam visam par pamatu ir tas, ka Panārins ir viens no ļoti lieliem Krievijas opozicionāriem Putina nepiekritējiem. To gan es dzirdēju. Un, ot, tagad viņš nespēlē Rangers. Nu, viņš tā kā izlaiž spēles. Mm-hmm. Interesanti. Jā. Nu, skaidrs, ka Krievija opozicionāri nepatīk. Nu jā, tas ir līdzīgi kā ar, tā kā ar visu šito cancel kultūru. Kad atrod tev Twitterī pirms 10 gadiem rakstīt kaut kādu tvītu, ja? Un pēkšņi tas neskapēt attiecās uz tavu šodienu, lai gan tā vispār nav. Un padomājot īpaši, nu, piemēram, kaut vai mēs paši par sevi, ka, nu, piemēram, tu atceries sev pirms 10 gadiem? Nē. Nu, varētu būt, ka pirms 10 gadiem es mainīju skolas. Nu, tev bija kaut kādi 14 gadi, ja? Sanāk, kod 8. klasa. 8. klasa? Nu, sanāk, no 7. uz 8. Stajā vasarā bija Amerikā.
Nu, to es diezgan labi atceros, jo es tā kā biju Amerikā. Tas bija liels notikums un bija interesanti. Zinkā. Bet, nu labi, tas ir citādāk varbūt bišiņ, jo tad mēs vēl bijām tādi tā kā pusauģi, bet, nu, kaut vai paņemot kaut kāds 5 gadus atpakaļ, mēs tā kā esam jau pilngadīgi, bet, nu, es domāju, to mūsu kaut kādu gudrību un pasaules uztveri vispār nevar salīdzināt ar to, kā ir šobrīd. Taisnība. Nu, tas, kad man personīgi arī, nu, pilnīgi kaut kā citu uztveri, citas domas, jo, nu, mēs augam attīstam, mēs kļūstam gudrāki, un es domāju, ka, un ceru, ka Panāriņas ir mācījies no šīs kļūst pirms 9 gadiem, un... Nu, viņam bija 20 gadi. 20 gadi? Jā, viņš bija jaunāks pa mums. Nu, jā, Lēķi jā. Darī. Bet, nu, tāds norma, nu, tāds, nu, protams, pretīgas blēņas, bet, nu, protams, es domāju, tas viss ir noticis alkohola reibumā. Un, es domāju, ka tur nekas nav noticis, ka tā vienkārši pīlīta. Tu domā, ka nav? Nē, tā. Bet, no otras puses, var jau būt, ka ir, vienkārši, nu... Nē, ir noticis tas, cik es saprotu, ka ir bijis tā, ka bija viņš ar... kādiem leģionāriem gāja tajā vakarā pēc spēles uz to bāru, tur bija kaut kādas meitenes, bet tur nebija nekāda sišana. Tur ir runa par kaut kādu nu, atgrūšanu vai pateikt. Mums nekas, nu, pasūtīšana, arī mums nekas nebūs. Nu, skaidrs. Tagad tas tiek pagriezis, ka tur dūrs lidojušas. Okay. Nu, protams, šajā situācijā būs tā, ka viena puse teiks vienu otru, Un ej un pierāda, kas notika pirms 9 gadiem. Līdz ar to es domāju, kāda jēga celt 9 gadus vecu notikumu naktsklubā, kurš notika vai nenotika vispār gaisā. Nu, tas ir, tā. Tas ir muļķīgi. Ja kaut kas notika, tad vienkārši uzreiz tas jāatver gaismā. Nu, vai arī klusē mūžu. Tieši tā. Nu, tā. Okay, līdz ar to... Pēdējo tēmu esam pacēluši. Nu, jā. Pārējais tēmas, tad atliekam uz nākamo reizi. Jā, atliekam uz nākamo reizi. Tā kā šis bija tāds, varētu teikt, ekstra gabaliņš, ja, ko mēs aizrunājāmies. Šis bija reāli. No sirds. No sirds, no dvēseles un no rajona. kā Ozols teiktu, bet... nu, no Bulgārijas. Un no Bulgārijas. Bet, Nē, šeit... Ozols teikt no Bulgārijas. Jā, sapratu. Un jā, nu beidzot tā teikt, pagājušajā epizodē mums nāca arī kaut kādi komentāri dzīvē par to, ka mēs, nu, tur baigi nerunājām par dzīvi tik ļoti, jā, un jaunību, bet, nu, te mēs pacelām pat jaunību tagad uz beigām, jā, panārina jaunību vairāk. Arī esmu savie, ka mēs, nu, savādāk būtu rīkojušies un tā. Jā, nedaudz par garīgo pasauli. Kas ir tik būtiski šajos laikos īpaši. Nu jā, tā teikt dzīvi. Tā kā ir kāda atvadvārdi? Tev sakām uz skatītājiem klausītājiem. Pirms kādiem atvadvārdiem es varu teikt paldies visiem, kur klausās un paldies visiem, kuri skatās. Pirms atvadu vārdiem es arī gribētu teikt, ka mūs var atrast tātad. Mūs var atrast Anchor. Lapā, Breaker, Google Podcasts, Radio Public un Spotify. Un, protams, video formātā YouTube, kas gan nav podcasts, jo podcasts ir audio files. Bet, nu, šajos nosaukties. Nu, principā, galvenais Spotify un Google Podcasts pārējie tādi bonus treki. Un, jā, mēs ļoti priecājamies par kaut kādām atgriezniskajām saitēm, kā modern teikt, vai ne? Jā. Refleksijām, kas jums patika, kas nepatika kaut kādu ieteikumu. Varbūt jūs vēlaties redzēt viesi. Es gan dzirdēju slavenajā Clubhouse, ko es visiem iesaku, kuriem ir iPhone, piesakojot saviem, nezinu, cilvēkiem, kuriem jūs sakojat Instagramā, un paklausties, ko viņi runā, un es klausies par podcastiem, un tur teica, ka uz podcastiem aicina viesus slinkie. Tas ir slinkais podcasts. Tā kā, bet ja jūs vēlaties redzēt kādu viesi, droši rakstu, varbūt mēs varam viņu sarunāt. Nu, nu,
uzdot kaut kāds jautājums. Atvadu vārdi. Tad vai kaut kāda tā kā pārēj neliela, un tad atvadu vārdi. Pārēj neliela. Nu, es teikšu vienkārši, lieciet laiku, abonējiet kanālu YouTube. Es par YouTube teiktu vairāk, jā. Ierakstiet, jā, kādu komentāru, kā klausties atgriezinisku saiti. Mēs ļoti to novērtēsim. Pieskojiet mums soctīklos, Facebook, Instagram, jā. Eurostep podcast bija kopā ar jums šajā epizodē. Klāvs, Richards un bīreiz arī Kristaps. Būs arī nākamreiz. No manas puses, paldies un tiekamies nākamreiz. Ok, ja no Richarda puses paldies, un no manas puses arī paldies, un es arī par Richardu pateikšu, par Kristapu pateikšu paldies. Basketbols ir forši, podcasts ir forši, klausamies, iesakam to draugiem, un tiekamies nākamajā reizē. Tiekamies!